Nevienu nāc dzirdējis, kas ir atbrauc un uzreiz teicis pirmajā minūtē. Visi, es gribu šeit palikt, visi te ir tik suprīgi. Nu nav, tā nav. Es īstenībā braucu daudzus gadus pēc kārtas. Es braucu uz Garazaru pie latviešiem un man vienmēr tā saistība bija. Es nekad nedomāju, ka es dzīvošu Amerikā. Es pat negribēju. Ja godīgi, man bija... Tā pirmā doma, braukt uz Ameriku, man pirmkārt nekad neinteresēja. Man vienmēr gribējās vai dzīvot Eiropā, nezinu, Anglijā, Spānijā kaut kur. Neesmu bijusi nevienā no tām vietām, bet tad kaut kā pēc augstskolas beigšanas es man tēts īstenībā uzdāvināja biļeti, es atbraucu ciemos. Protams, braucu atpakaļ un tad man bija darbs gan ārlietu ministrijā Latvijā, es ar mūziku darbojos un bija viss tā kā bija kārtībā, bet pietrūka varbūt nezinu, plašums. Es vispār esmu cilvēks, kas vairāk man patīk brīvība, man patīk mainīt lietas. Es nevaru visu laiku vienā vietā. Kaut gan strādājot Rīgā, piemēram, es katru dienu braucu mājās uz Cēsīm, jo man pietrūka tas, es Rīgā kal nevarēju akumatizēties. Bet tas lūzuma punkts laikam bija 2011. Kad vienkārši, nu tas bija lemts atbraukt. Amerikā iebraucu 20 gadu atpakaļ. Tāpēc varbūt, ka Latvija bija ļoti pazīstama, zināma un interesēja kaut kas vairāk, kas ir pasaulē, kaut ko iepazīt, iemācīties. Un tā pilnīgi interesi pēc es ierados Amerikā ar mazu koferīti rokā, jeb rokas somiņu. Un 3 mēnešu vietā jau tagad esmu šeit 20 gadus. Ap 50. gadu, 1950. gadu, man vecāki pieteicās emigrēt uz Ameriku. Un Luterāņu federācija mūs atbalstīja un palīdzēja mums atbraukt uz Ameriku. Mēs bijām Ohio no sākuma 1 gadu. Un tad tētis nolēma doties tālāk uz Čikāgu, jo tur bija visi mūsu draugi no nometnēm. Un daudz latviešu tur apmetās. Satikāmies un iepazināmies Rīgā. Un vēlāk sekoja bildinājums, un es teicu jā. Un mēs aprecējāmies, tā kā ceļš uz Ameriku bija diezgan viennozīmīgi skaidrs, jo tajā brīdī Erikam nebija tādas, nu, tik liels iespējas atrast darbu Latvijā, un viņa ģimene un dēls visi bija šeit Amerikā. Tā kā, nu, sanāca, ka tā, kas pārceļas, būšu es. Vienmēr jau kopš bērnības dienām biju domājis, ka kādreiz uz Ameriku noteikti atbraukšu. Nebiju domājis, ka īsti pārvākšos uz dzīvi Amerikā. Bet tas bija tāds, kā bērnības sapnis varētu teikt. Tā kā līdz ko parādījies kāda iespēja, tā arī atbrauc. Es Amerikā mācos universitātē un skrienu. Un es zināju jau, ka uz Ameriku braukšu kopš 9. klases. Jau biju izdomājusi, ka mācīšos un sportošu Amerikā. Tieši Floridā nokļuvu gadu atpakaļ, 1,5 gadu atpakaļ. No sākuma biju Kalifornijā, Kalifornijas štatu universitātē Fresno. Un pēc 1,5 gada izdomāju mainīt skolas, un tā esmu nonākusi šeit, Floridā. Es biju skolotāja Latvijā, mācīju angļu valodu daudz gadus, un tad es izdomāju, ka man vajag kaut ko jaunu. Es pieteicos Fulbright stipendijai skolotāju apmaiņas programmai, un tur ir tā, ka viņi katru gadu izvēlās 2 cilvēkus no Latvijas. Es 2003. gadā biju tā lemīgā, un tā es tiku Nebraskā. Mani vecāki sāk jau domāt par braukšanu ārā no Latvijas, par bēgšanu, tāpēc, ka krievi nāca iekšā. Un latvieši jau bija nodzīvojuši 1 baigo gadu
ar krieviem un negribēju vēl dzīvot, ka krievi nāk atkal iekšā. Un mans tēvs bija Latvijas leģionā un tika ievainots no krieva un, un viņa aizved uz slimnici Vācijā. Un mana māte, viņai tikai bija 20 gadi un man bija 3 gadi. Bet tā kā visiem bija bails un māte gribēja bēgt un atrast tēvu, visi ģimeņi mums teica, nu, atstāj Līviju šeit un ej meklēt tēvu Vācijā. Un māte teica, nē, es ņemšu Līviju līdz, kas notiek viņai un man, tas mums notiek abiem. Un tā viņa paņēma mani un es nezinu, viņai pagāja 3 mēneši, kamēr viņa tik uz Vāciju un atrada manu tēvu slimnicā laikam vēl. Un tā mēs tikam uz Vāciju un tad 6 gadus pavadījām Vācijā nometnēs, British zone, Angļu zone. Un tad mums bija iespēja braukt uz Ameriku, bet gandrīz tikam uz Argentīnu. Bet mēs tikam uz Ameriku un tad iebraucam Ņujorkā 1. jūnijā 1951. Gadā. Tad braucam uz Čikāgu, dzīvojam pagrabā vien Latvijas ģimenei. Un tēvs strādāja 2 darbus pa dienu un pa nakti, lai taisītu naudu. Un tā mēs iebraucam Amerikā. Turpināju Latvijas biznesu. Latvijā mums ir uzņēmums, kas ir izdomājis sistēmas, izstrādājis programmatūru priekš veselības apdrošināšanas, tad nolēmām, ka meklēsim pasaulē citus tirgus, kur to var pielietot. Amerika šķita, ka tirgus ir pievilcīgs, jo grūti iedomāties lielāku un droši vien atraktīvāku tirgu šajā ziņā un šajā nozarē. Nu, tad arī braucu un sāku to uzņēmumu tur attīstīt. Nu, no manas puses, otrā kāda bēgļa gaitās izbraucām, ģimene izbrauca no Latvijas augustā 44. Gadā, pavadījām 6 gadus Vācijā trimdā un tad uz Ameriku, tas ir Vācijā bēgļa nometnēs un pēc tam uz Ameriku 50. Gadā un tā lūk, nu, kalnokārt bēgļa gaitās nonācām Amerikā. Kā es nokļuvu Amerikā? Īsais stāsts ir tāds, ka man tur ir ļoti mīļi un tuvi radi. Es zaudēju darbu Latvijā, bija iespēja būt tur, kādu laiku pavadīt. Un tā kā esmu diezgan sabiedriska un tāda aktīva meitene, tad iesaistījos Latviešu biedrībā Floridā. Es uz Amerikas Savienotajām valstīm aizlidoju pirms apmēram 20 gadiem, jo es jūtu aicinājumu kalpot garīgajā sfērā, baznīcā, un Latvijā tajā laikā nebija iespējas sievietei kļūt par ordinētu mācītāju. Un es aizbraucu mācītāju Aivara Pelda aicināta uz Floridu vispirms saprast, vai tas būtu ceļš, kur es vēlētos iesākt, un tā iespēja to saprast bija tikai ārpus Latvijas, un šajā gadījumā man bija piedāvājums konkrēti braukt uz ASV, un tā es devos ceļā, lai saprastu savu aicinājumu. Uz Amerikas aizlidoju, teiksim, nejaušības pēc gadījās man, jo tajā brīdī, kad es pirms es izlidoju, man bija plāns aizbraukt uz jebkuru vietu. Tā nebija plāns vai braukt uz Ameriku vai uz jebkuru citu Eiropas valsti. Un gadījās tā, ka draugs piedāvāja, vai es nevēlos lidot pie viņa. Es tāds, ok, jā, aizbraukšu, pastīšos. Un tas man bija tā kā tāds liels izaicinājums, jo iepriekš nebija ne lidojis, bet lidos tā nebija, teiksim. Un saņēmos un aizbraucu. Tāds pārbaudījums pašam priekš sevis man bija. Latvi, lai kurā zemes daļā tu nenonāktu, piemini Latviju. Nekad un nekur savā mūžā tu nedzirdēsi skaistākā vārda par šo.
Tāpēc nemīties to daudzināt, nebeidz slavēt šo valsti, ka šo vārdu nes. Godīgi, Amerika, īstenībā tas ir pavisam tāds interesanti, kad es atskatos apakaļ bērnībā, man vienmēr bija kaut kāds, jau no bērnības dienām man vienmēr saistījis bija kaut kas ārpus mūsu okeānam, un tā bija tieši vairāk Amerika, un man jau bija jau sen interesi par Ameriku, jau no bērnības dienām, bet tad dzīvē viss tā iegriezās, kad man mammai pienāca tādi laiki, kad viņai bija tomēr jādodās ārpus Latvijas, lai piepelnītos, lai uzturētu savu ģimeni. Sākumā viņai bija doma par Angliju, bet tur viņai tā kā nesanāca, un tad visi ceļi viņu aizved uz Ameriku. Un tā arī man sākās tā saikne ar Ameriku, jo mana mamma bija tur. Īstenībā tas sākums bija diezgan traks, jo savu mammu neredzēju apmēram 5 gadi. Un es zināju, ka vienu dienu es noteikti gribu būt Amerikā pie mammas un arī ar savu ģimeni. Jā, noteikti tev neviens te nesagaida ar savā ziņā atvērtām rokām vai ar zelta karotīti. Tāpat tās tev pašam ir viss jāiemācās, jānodibina kontakti, jāizveido sava dzīve no jauna, var teikt. Tāpat tas paņem laiku un paņem tāpat tās... Bet kā jau, lai jebko tu darītu, ir iespējas tev priekšā parādās un izmantojot tās attiecīgi, kur tu nonāksi, vai ne? Bet jā, neviens tevi te nesagaida un tev dzīve nebūs uzreiz fantastiska, tev tāpatās pie tā ir jāstrādā un jāizveido savus ceļus. Sākums nevienam nav viegli šeit. Tā ir tāda ilūzija, kad atbraucot šeit, viss tev tiek iedots, viss tev tiek uzdāvināts un tev vienkārši ir apmēram, es nezinu, jāsmaida un tu dzīvo šeit laimīgi. Nē, tā nav. Protams, tev ir jāaiziet cauri, kā saka, visām citām grūtībām. Tev pirmkārt ir jāpieņem kultūra, tev ir jāpieņem visas atšķirības, tev ir jāpieņem, ka šeit viss ir savādāk, sākot no banku sistēmas, skolām, visa pārējā. Jo man tas pirms sākumā likās tā kā ļoti, ļoti grūti, sevišķi tas, kad es atbraucu šeit ar sākumā es biju ar vienu bērnu, kad viņai bija tikai 5 mēneši, manai vecākajai meitai. Un tad mēs bijām vasarā Latvijā, man pieteicās otrs bērniņš, bet piedzemdēja otru bērniņu, mēs atbraucām šeit atkal ar zīdaini. So, man tas sākums bija ļoti grūts, kā mammai tikt ar visu to galā, ar visu medicīnas sistēmu. Protams, es saku, kā jau mēs zinām, arī šeit ir ēnas puses tam, kad, piemēram, protams, tā medicīnas sistēma šeit ir ļoti dārga, bez apdrošināšanām praktiski tu šeit esi bezspēcīgs, tev ir jādod milzīgas naudas par elementārām lietām, lai bērnu aizvestu uz kārtējo poti vai uz kārtējo check-upu. Tas viss, protams, ir, kā saka, savādākā Latvijā, un tas ir atkal Latvijā labāk, bet kopumā es saskatu vairāk plusus Amerikā kā mīnusus. Amerikā es esmu iemācījusies smaidīt. Un kaut vai kādreiz ir, es zinu, ka man kādreiz tas ir pašai, kā lai teiktu, tracinājusi, varbūt, ka man vienmēr pres, nu kā tev iet. Mēs vienmēr atbildēsim labi, nu un es arī to daru. Ne jau es vienmēr izstāstu savus īstās jūtas, bet kādreiz tas palīdz. Un tie komplimenti, ja kāds tev kaut ko pasaka, tas tavu dienu var padarīt labāk. Un tas, domāju, Latvijā ļoti daudz pietrūkst. Un es saprotu, kāpēc, jo mēs esam dzīvojuši ļoti zem tādas depresīvas sistēmas. Un uzaugām, un mēs nebijām atverti. Es nebiju tāda, es biju ļoti vēsa, kā tāpēc tev kādreiz bijis mani grūti saprast manas emocijas vai kaut ko. Es esmu uz āru cilvēks, un man patīk cilvēki, bet Es domāju, ka cilvēki Latvijā nav droši, kas būs uz nākotni. Viņi nezina. Un tev vienmēr drusku ir bails. Tas būs drusku bails. Jā. Es pateikšu atklāt, ja Latvijā būtu mūžīgā vasara, varbūt tas būtu viennozīmīgi mazāks iegans braukt kaut kur ārpus, jo kā es teicu, viss mainās, cilvēki ir pozitīvāki, viss ir pozitīvāki, tā kā jā, tas varētu būt faktors, bet, protams, ir arī daudz citi faktori viennozīmīgi. Arī finansiālā, ekonomiskā situācija valstī, tomēr arī tā, nu, es negribu tā teikt, es domāju, ka tas iet uz labo pusi, bet latvieši ir diezgan aprobežoti cilvēki. Man tomēr patīk tas, kad amerikāņi, okay, lai viņi daudzreiz ir fake, kā mēs sakam, jā, višiņi tā kā pārlieku var būt pozitīvi un dažreiz liekas viņi nav īsti. Bet tomēr viņi ir cilvēki, kas ir pozitīvi ikdienā vairāk, un tas vairo pozitīvismu. Jā, bet savukārt Amerikā cilvēki ir ļoti uzmanīgi un izteikti pieklājīgi viens pret otru. Kas savukārt Latvijā tāda kultūra mums nav.
Jā, Latvijā ir tas skarbums, asums, tāda pašaizsardzība. Un ir grūti dažkārt esot Latvijā, kad ierēģi pret tevi ļoti parupji, pavirši izturās, ja veikalā vai kafejnīcā nelaipni tevi apkalpo. Jā, tas, man liekas, ka tas ir lielākais trūkums Latvijai. Tā nevarēšanās smaidīt vai nevēlēšanās. Un tas padomju laika saglabātais rūgtums un raupjums pret cilvēkiem. Es vienmēr jūtos ļoti labi Latvijā ar latviešiem. Tas, man liekas, ir dabīgi. Liela starpība bija tenī laikā, kad komunisms vēl bija Latvijā. Tā bija tā kā diena un nakts, un cilvēkiem varēja just, ka viņiem ir bailes. Un visur, kur mēs gājām, gandrīz cilvēki veikulos runāja krieviski un apkalpoja krievu valodā bieži. Un es nerunāju nemaz, es runāju 5 valodas, bet ne krievu valodu. Un, tas bija tā īpatnēji būt Latvijā un dzirdēt tik daudz krievu valodu. Un vēl tagad arī bieži Rīgā sevišķi dzird krievu valodu. Un tas ir tā savādāk, jo vienmēr, ka es ceru, ka mēs aizbrauksim uz Latviju, ka viss būs ļoti latviski. Un tas, tā var būt tā lielākā starpība. Es runāju ar ģimeni un ir citādāk, tāpēc, ka viņi dzīvojas 50 gadus zem krieviem. Mēs te dzīvojam Amerikā, brīvībā, un mēs esam citādi cilvēki. Tas iespaids ir te iekšā mums tagad. Es dzīvotu brīvā Latvijā, bet tomēr tā ir zem krieviem 50 gadus un ir citādāk. Jā, nu tas jau ir tas pazīstamais koncepts. Pilnīgi noteikti jau citi cilvēki arī būs par to minējuši. Ir tā labā grāmata par the culture map, kur ir tas koncepts par persiku kultūrām un kokos riekstu kultūrām. Ja? Tad amerikāņi ir izteiktā persiku kultūra, kas no ārpuses ir ļoti mīksta, sulīga un garšīga, ja? Bet līdz tam kodolam neviens nekad nav aizgrauzies, jo viņi nevar pārkost. Nu, mēs šeit piederam vairāk pie tās kokosriekstu kultūras, kas no ārpuses ir tāda cieti un nepievilcīga, ja, bet ierokās dziļāk, nu, tad tur atkal tur ir tas mīkstums un saldums iekšā. Ja to viss ir teikts, man liekas, tas ir ļoti raksturīgi. Latvieši mīl labi padarītu darbu, un Latvijā par to pašu labi padarīto darbu un cilvēkiem ar labu izglītību maksā daudz, daudz mazāk nekā daudzās citās valstīs. Un es domāju, ka tas varbūt ir pirmais faktors, ka zinot, ko es varu izdarīt, es saņemšu daudz lielāku samaksu par to, un es varēšu atļauties dzīvot labākā kvalitātē. Un droši vien arī varbūt nu, tas vispārējais pesimisms Latvijā, jo ja visur apkārt redz, ka viens biznes pēc otra varās ciet vai pārceļās, vai, tad cilvēki domā, nu ja visi citi var, tad kāpēc es ne? Tā kā varbūt mazliet tāda masu psihoze arī tā ir, ka mums ir daudz izceļojušie Lielbritānijā un Īrijā un Vācijā un Amerikā. Tā kā laikam ekonomiskais faktors, es teiktu, varētu būt pirmais. Jo, manuprāt, ja kurš latvietis aizbraucis no Latvijas, viņam pietrūks Latviju. Tā kā es nedomāju, ka neviens nebrauc projām, tāpēc, ka kā viņam nepatiktu Latviju, vai ka viņš nemīlētu Latviju, vai ka tā nebūtu nu, laba valsts, kur dzīvot. Es domāju, ka daudz paliktu, ja vien viņi varētu saņemt labāku atalgojumu un būt labākas darba iespējas un dzīves līmenis. Vidējiem latvietim būtu augstāks. Brauc apakaļ uz ko? Darbs ir grūts dabūt. Cilvēki nevar atlēties tur dzīvo. Zāles nevar atlēties. Penzija. Cilvēki, kas ir penzijā. Tā laikā, kad viņi strādīja Krievijā, tās gadus neskaitās. So, tagad vienam penzija ir daudz mazāk. Viņi nevar atļauties, you know, siltīt māju, ja nopirka ēdienu un tad zāles un viss, kas ir līdz. I mean, tā taksas ir tik augsts.
kāpēc kāds ka brākt apakaļ pilnlaik uz Latviju? Ja tev ir naudas, like mums ir naudas, mums problēmas tā kā nebūtu naudas. Bet daudz cilvēkiem tur ir problēmas. So kāpēc brākt apakaļ, kad te šeit ir darbs, te ir nauda, te var nopirkt māju, tu var visu kaut ko dabūt. Latvija, protams, to var dabūt, bet daudz grūtāk. Zināms, ka cilvēkiem nav daudz cerību Latvijā, sevišķi jaunībai, kas pabeidz skolu, universitāti. Viņi ir izglītoti, viņiem ir lielas cerības, bet, man liekas, atalgojumi ir diezgan zemāki nekā varbūt Eiropas pārējās valstīs uz rietumiem, jeb Amerikā. Tāpēc ir grūti cilvēkiem uzdot labklājību. Tas ir žēl teikt to, bet ir vienmēr konflikts ar nacionalizmu un labu, vieglāku dzīvi, varbūt varētu teikt. Tāpēc, man liekas, būt pamazām lietas mainās Latvijā, un man liekas, arvien vairāk varbūt jaunā paaudze paliks Latvijā, bet tanī pārējais laikā bija grūti daudzām ģimenēm. Un, man liekas, tas paņems ilgāku laiku nostabilizēt visu situāciju Latvijā, vispārīgi Baltijas valstīs. Amerikā ir daudz vieglāk trenēties un apvienot skolu ar vieglatlētiku nekā Latvijā, jo šeit ir viss pakārtots tā, lai tu būtu gan veiksmīgs sportā, gan izglītībā, jo nav tā, ka mēs tikai sportojam un es tikai esmu vieglatlēta, un tomēr ir skola un daudz jāmācās, bet man diena ir pakārtota tā, ka es varu gan apvienot savus mācības, gan treniņus. Es pat nezinu, vai tas ir nepareizi. Cilvēki jau meklē labāku dzīvi. Vienmēr jau ir tas materiālais. Un kamēr būs tā atšķirība, tikmēr cilvēki turpinās meklēt labāku dzīvi. Un tad vēlāk, tad, kad viņi saprot, varbūt, ka tā valoda un kultūra, viņiem ir bērni. Mūsu bērni ir izauguši. Nav tā problēma, ka ir mazāki bērni, kas vairs nerunā dzimtajā valodā, tad viņi mēģina atgriezties laikam. Ko Latvijai vajadzētu darīt savādāk? Es nezinu īsti. Cilvēki vienmēr meklēs labāku dzīves. Godīgi sakot, tas ir vēl viena sāpīga lieta, kad es skatos, kā dzīvo vecie cilvēki. Man, godīgi sakot, pat dažreiz asara nobirst, jo neviens to nav pelnījis tādas vecumdienas. Un arī man ir omīte vēl dzīve, un es vienmēr salīdzu, un vienmēr viņai stāstu šo te pozitīvo. Visu, ko es redzu, kā dzīvo, saku, es aizēju sporta klubu, un tur vēl tantīts 80 gados viņas iet, un viņas darbojās, un iet uz trenažieriem, un viņas nedomā to, ka dzīve jau ir beigusies, bet lai kā arī nebūtu, Latvijā, diemžēl, ir tā problēma, ka cilvēks man liekas, jo es negribu teikt pēc 60, bet nu pēc 70 viņam jau liekas, viss, nu ko tam man vairāk, kas tam man vairāk, viss, tā mūsu, tā latviešu, tā pietātības, pat nezinu, kā to pareizi nosaukt, vienmēr tā sajūta, ka vai tad man ir lēmts kaut kas labāks. Tā ir, un es ar to samierināšos. Un tā nav pareizi dzīves formula, un tev ir jādzīvot tā, tev ir jābauda katra diena līdz savai pēdējai dienai, un tev ir jābauda pat 80-90 gadi. Šeit 90 gados cilvēki, es saku, vēl precās, es esmu dzirdējis savu. Jā, man liekas, ka noteikti ekonomiski apstākļiem un iespējām ir milzīga ietekme. Man liekas, arī lielā mērā tādi jauni cilvēki vienkārši arī grib paceļot pa pasauli. Man liekas, ka ir labi izbraukt, ir labi arī atbraukt mājās. Un man liekas, tur dabīgi nav viens iemesls vien, kāpēc cilvēki izceļo no Latvijas. Man liekas, tur var būt daudz un dažādi personīgi iemesli, kas arī ir saistīti ar to, bet izbraukt, to es pilnīgi saprotu, bet arī būtu jauki, ja cilvēki saskatītu iespēju savu laimi sameklēt Latvijā atgriežoties. Esi tās, auto saviem bērniem. Esi māte, dziedi par viņu pie savu bērnu mazbērnu šūpuļiem, bet esi bērns, kas dzīvi strindā, nerimsi taujāt par šo zemi savus vecākus.
manuprāt, Latvijā, piemēram, daudz uzskata to, ka, lai mainītu kaut ko, lai atgrieztos atpakaļ, ir valdībai kaut kas jādara. Bet, manuprāt, ir pašiem cilvēkiem ir jādara. Un jākļūst draudzīgākiem, nevajag vienam otru aprunāt, noniecināt, un vajadzētu, teiksim, būt tādiem brīvākiem vienam pret otru. Un, ja cilvēki mainīsies, līdz ar to arī, piemēram, tie cilvēki, kas iestājā valdībā, arī viņi būs savādāki, atraisītāki, vairāk iespējams domās par cilvēkiem, un primārākais, teiksim tā, kad būtu jāmainās pašiem cilvēkiem Latvijā, lai kaut kas mainītos tālāk. Dar, kas ir pareizi priekš cilvēkiem. Cilvēkiem, kas nevar atlāties zāles, dod viņam tā zāles. Cilvēki, kas nevar apkurināt māju, palīdz viņam ar to. Lai, cilvēki, ja tur ir darbs, maksā vien labu alu, kur viņi var dzīvot. Viņi var atlāties dzīvot, viņi var atlāties ēdienas opis, viņi var atlāties kaut ko izdarīt. Tā kā no gulds ārā uz darbu, no ko nevar izdarīt mājās, no kur nevar aiziet, no ko nevar izdarīt, kas tas ir par dzīvi. Nu, no mana viedokļa skatoties, man liekas, galvenokārt būtu attīstīt ekonomiskas iespējas un paaugstināt dzīves standārtu šeit Latvijā. Jo, man liekas, tas ir pats galvenais iemesls, kāpēc cilvēkiem ir tendence braukt prom. Bet pie reizes es cerētu, kad jauni cilvēki īpaši saskatītu iespējas Latvijā. Jo, ja tās iespējas nav, teiksim, uz paplātes pasniegts, kā viņas varbūt ir citās valstīs, tas vien, ka tās iespējas šeit nav šai brīdī reāls, nozīmē, ka te ir iespēja radīt kaut ko pilnīgi jaunu. Un, man liekas, tas ir ļoti kritiski Latvijas nākotnē, kad jauni cilvēki saskata tāda veida iespējas šeit, kas, atklāt sakot, varbūt tādā Amerikā, ja citās valstīs nemaz tik daudz nav. Tagad tā ir pilnīgi cita pasaule, un ir ļoti patīkami būt Rīgā un pastaigāt visur. Un es tiešām nepazīstu tik labi visu apkārtni, ir lauks un tā tālāk, bet Rīgā ir ļoti, ļoti, ļoti patīkami un ļoti eiropeiski sajūta. Bet no otras puses atkal man šķiet, ka iepazīstoties ar latviešiem, iegūstot draugus, tas ir daudz īstāk un patiesāk un uz ilgu laiku. Amerikā ļoti daudz ir tikai tajā how are you līmenī un tālāk par to netiek un ir tikai tāda pieklājības, varbūt frāžu apmaiņa un saruna un small talk, kā viņš šeit saka, un daudz attiecības veido, pamatojoties uz biznesu, ko tu man var iedot, kā man būs izdevīgi tevi pazīt. Jo saka, es pateikšu atklāt kaut vai tāds elementāra lieta, ka, ja tev cilvēks nāk pretī ielā, ielēj un tev smaida, tev liekas, ka viņš tā kā viņam viss nav kārtībā Latvijā, ja? Bet šeit tā ir pilnīgi normāla parādība, ka tev svešinieks pasaka, hi, like, how are you, you know? So, Latvijā uz tevīm, tu nevienam neteiks, čau, kā tu viet, ja? Tev liksies, tev kas tā, kas viņai vai viss kārtībā. Man liekas, ir jāsāk saprast, ka mēs nevaram būt tik tādi aprobežoti un ir jābūt bišķiņ atvērtākiem, un no tā būsim tikai ieguvēji mēs visi, man liekas. And one thing I learned being in Latvia is, you know, Latvians are slow to build trust with anyone outside of the Latvian community, but once they trust you, you have a friend for life and you have a business partner for life, and there's a respect and an honor for each other that we don't have here in America. Es to redzu šeit, es arī Latvijā to redzu, ka mēs viens otru kādreiz ļoti. Tas jau, ja mēs, kā lai teiktu, mēs tomēr latvietiem būtu, ka mēs esam vienotāk, man tas šķiet pietrūkst. Un es to redzu sociālajos mēdījos. Es domāju, ka latvieši cilvēki tas. Un to es novēlētu. Jā, un es domāju, vienam to ir. Es domāju, ka tas ir daudz vairāk kā Amerikā. Apskatīsimies, jo tas ir, kas notiek šodien, apskaties Ukraiņu. Jo tādi cilvēki, viņi paliek kopā, un viņi teica, ka mēs no mums māja mēs neesam. Un ja mums jānomir, pirkš to, mēs to izdarīsim. Un tas rāda, cik stingri tāds cilvēki ir. Un es domāju, ka Latvija, es domāju, ka viss Eiropa tāds cilvēki tā jūt.
Vai tādi cilvēki Amerikā tā pašu? Nē, es domāju, ka vairāk cilvēki, tur būs procenti, kas tā domā, bet visvairāk tā nedomā, viņa vienalga, kas ir labāks viņš pats sev, man pats sev, man vienalga pats citiem. Un Eiropā, es domāju, un Latvija arī, viņi tā nedomā. Galvenais nesēdēt, nečīkstēt, nežēloties, ejam un daram. Un visiem ir forši. Nevajag žēloties. Es kaut kur sen izlasīju kaut kur vat, cilvēkiem, kuri emigrēja uz Ameriku pagājušā gadsimta sākuma un tā visu laiku tur, lai tu gribi braukt uz Ameriku, jābūt četram lietam. Pirmā lieta, tev jābūt jaunam. Tu jābūt jauns. Otra lieta, tu jābūt vesels. Treškārt, tev jābūt kaut kāds radinieks tur. Un ceturtais, nauda ceļojumam. Un vispareiz tu vari sasniegt. Ja tev ir vat, šīs četras vat, lietas. Nu jā, tas par Ameriku. Mm-hmm. Cik viegli vai neviegli ir pārvākties uz Ameriku? Man liekas, jo tu agrāk to izdari, tad tas ir nedaudz vienkāršāk izdarāms, nekā, kad tu jau esi izveidojis sev dzīvi Latvijā un tad mēģini pārvākties. Bet es pilnīgi noteikti, jo pat cilvēki, kas man prasa vēl joprojām mājās, pastāsti par Ameriku, pat mani vecāki pēc tam, kad es atbraucu pirmo reizi, nebija nemaz tik vienkārši izstāstīt, kā ir dzīve Amerikā, jo, man liekas, tev tas ir jāpieredz pašam un jāredz. Noteikti bija sava veida kultūra šoks, pirmo reizi atbraucot uz šejieni. Pēc tam jau vismaz nedaudz tu zini, ar ko tu rēķinies, bet noteikti vai ir viegli uzsākt dzīvi, es teiktu, ka nē, jo tev no savā ziņā jāuzsāk dzīve no pašiem pamatiem. Dažādi likumi, dažādi pati dzīves kārtība, cilvēku domāšana par lietām un dzīvi kā tādu. Bet salīdzinoši, piemēram, pārvācoties uz Floridas štatu, īpaši, man liekas, izteikti, jo te ir tik daudz saules un siltuma, ka cilvēki ir daudz atvērtāki, laipnāki. Ko mēs Latvijā varbūt netik bieži ikdienā piedzīvojam. Tātad mans galvenais darbs šeit, un tāpēc arī par to vienmēr varbūt vairāk izvēlos runāt, es esmu mamma, pilnīgi full-time mamma. Jo īstenībā, ja tu salīdzini situāciju, kā audzināt bērnus Latvijā un kā audzināt šeit, protams, tās ir divas dažādas situācijas, un jā, un šis ir atkal plus Latvijai, ka tomēr Latvijas valsts atkal tādā ziņā nāk tev vairāk pretīm, jo... Pateikšu atklāt, viens no trakākajām lietām, kas man liekas šeit Amerikā, ir tas, ka piedzemdējot bērniņu, tev neviens nedod bērnu kopšanas atvaļinājumu, kā mums tas ir Latvijā. Un es domāju, ka tas ir tieši tas, ko Latvijas cilvēkiem ir vairāk jānovērtē, jo es zinu, ka vēl daudzi par to pukst, ka tā nauda ir par maz, un es to visu saprotu, bet tā kā no vienas puses tev tomēr dod to gadu un vairāk palikt un būt ar savu jaundzimušo šo bērnu, kad šeit sievietēm nav tāda iespēja. Tā kā es domāju, ka tas ir viennozīmīgi ļoti liels mīnus šeit Amerikā, bet nu, jau notiek runas un es ceru, ka tas drīz mainīsies, jo tas ir viennozīmīgi pret visām normas robežām. Mamma ir jābūt ar savu jaundzimušo bērniņu. Bet kopumā runājot par visām skolu sistēmām, jā, šeit tas viss ir pilnīgi savādāk. Šeit Latvijā tas ir arī, es saku, tas man bija ļoti, ļoti tā kā pilnīgi cita pasaule, pieņem šeit skolu sistēmas, kā tas viss notiek. Un tev ir jāsaprot tas, ka tev neviens šeit daudz nepalīdz. Un tas arī bija tas, kas mums bija visgrūtākais ar vīru, jo mēs šeit esam burtiski. Man nav šeit, labi, mana mamma dzīvo Ņujorkā, bet man nav šeit omītes, tantes un radi, kas man var palīdzēt izvadāt bērnus uz skolām apakaļ, tāpat uz pulciņiem. Tu zini, ka tu šeit esi pārsvarā diezgan tādā, kā saka, lielā režīmā, lai savu bērnu izvadātu uz skolu apakaļ uz nodarbībām uz visu pārējo, kas man liekas Latvijā ir arī daudz vienkāršāk, jo arī ņemot vērā to, ka Latvijā, protams, bērni vairāk ir patstāvīgāk. Tā arī ir liela tomēr svarīga lieta, ka bērni paši iet uz skolu, bērni nāk apakaļ šeit tomēr, es nezinu, ka pēc, bet tas ir tāds tomēr vaino ar visām tām traģiskām lietām, ka kādreiz bērni tiek nolaupīti šeit. Šeit tomēr vecāki ir vairāk tādi, kā saka, tas, kad bērns tomēr aizved, atved, viņi tiek kontrolēti vairāk.
Es, piemēram, meitenes arī vēl, man vecākā ir 10 gadi, man, piemēram, nu, es zinu, ka lēnām tas būs jāsāk darīt, bet es vēl joprojām baidos viņu vienu kaut kur, varbūt vienkārši pilsētā, o, nu, ja pastaigājas, kā tas būtu, piemēram, Latvijā, ja? Tā kā tas faktors ir viennozīmīgi daudz savādāks, bet arī ir ļoti daudz, daudz plusi, kā es saku, man liekas, arī skolas sistēma šeit tomēr ir bišķiņ tādā ziņā atvērtāka bērniem, ka skolotāji ir vairāk kā draugi bērniem, ne tik daudz kā mums varbūt Latvijā, es pat atceros, man bija bail tur no daudzām skolotājām. Šeit, man liekas, bērni iet vairāk uz skolu un viņi mācās, un skolotāji ir vairāk līdzvērtīgi bērniem, un viņi mēģina veidot to vidi, kad bērns var justies sevi izpaust vairāk, varbūt dažreiz tas ir atkal slikti, ja, kad bērni atkal pa daudz atļaujās, bet kopumā, man liekas, tā skolu sistēma šeit, kad to ar viņu aprodi, viņi ir ļoti okei. Okay. Man es esmu ļoti apmierināta, ka man bērni ir mācās šeit skolās un veido izglītību šeit. Viss tas, ko tu esi darījis Latvijā vai Eiropā, kāda ir tava izglītība šeit, neskaitīsies gandrīz nekas. Ir jāsāk to gandrīz no nulles, un tad ir jācer, ka ir kādi labi draugi, kas iesaka un palīdz, kā tikt uz priekšu, jo patiesi Amerika novērtē tikai savējos, un bieži vien tie cilvēki ir daudz mazāk kvalificēti, bet ja tu esi ārzemnieks un tev nav pieredze amerikāņu vidē un firmās un biznesos, tad tu nekad nebūsi pirmais kandidāts, neskatoties uz to savu pieredzi un tā tālāk. Latvija, lai tavās domās iedomās, ir kā tāla brīnišķīga sāla pasaules jūrās, uz kuru vienmēr jāstāv vērstam tavas dzīves laivas priekšgalam. Diena vai nakts, vakars vai rīts piemini viņu, iemīli aizvien dedzīgā. Jā, nu, uzturēt latviskumu ir galvenokārt, es vienmēr mēģināju piedalīties latviešu organizācijas pasākumos. Kad mēs dzīvojām Minneapolē, tad es bieži spēlēju teātru, latviešu teātru, un mēs šad un tad paceļojām uz citām latviešu pulciņu teātriem Indianapolē, Čikāgā un šur un tur. Saprotams, kad es biju jaunāk, tad es piedalījos Čikāgā jauniešu pulciņā, un mēs bijām ļoti aktīvi, bija apmēram 200 jauniešu tenī grupā, un arī caur to es spēlēju teātri un piedalījos piecīšos, Čikāgas piecīšos. Vēlāk dzīvē es mēģinu cik vien iespējams aizbraukt uz sarīkojumiem. Latviešu biedrība ir ļoti aktīva Pētersburgā, te Floridā. Latviešu biedrību mēs atradām, ja godīgi es pat īsti neatceros tieši kā, bet tas bija laikam saistīts ar to, kad bija vēlēšanas un mani draugi šeit viņi brauca vienkārši vēlēt, un tā mēs vienkārši uzrunājām, kad, lai gan es biju dzirdējis, bet mēs nekad tā nebijām vairāk paplašināt iedziļinājušies, ko un kā tas viss notiek, un mēs arī domājam, ka tas ir varbūt tikai pilnīgi vecāka gada gājuma, un varbūt viņi nemaz negrib varbūt jauns cilvēks pieņemt, vai kā tas viss notiek, bet man liekas, ka tas bija īstenībā ļoti, ļoti, ļoti pozitīvi, tieši, kad mēs arī Orlando šeit dzīvojošie latvieši tajā visā sākām iesaistīties, un tieši arī parādīt, ka mēs jaunie cilvēki, ka mums tas ir svarīgi, tas ir ļoti, ļoti svarīgi, un tādā veidā mēs izrādām cieņu savai valstī un šeit dzīvojošiem latviešiem, un tādā veidā mēs tagad cenšamies atbalstīt katru pasākumu un braukt un būt, piedalīties, parādīt, ka mums rūp un ka mēs esam daļas no šīs, kā saka, biedrības šeit Floridā. Tie biedrnieki, kas toreiz dibināja biedrību, jā. Pareizi atceros gados 70. vēlos, daudz no tiem jau aizgājuši aizsaulē, bet jaunie biedrnieki, kas šeit ir uzsākuši jaunu darbību, tiešām to ļoti labi piekopja un cepurnos daudziem tiem, kas tagad ir piesaistījuši daudz jaunas, no ne tikai, kas šeit aptuveni ap Pētersburgu dzīvo, bet arī no tālākām pilsētām Orlando un Sarasota un tā. Tad, kad es iebraucu Amerikā un arī pēc laika aprecējos, man ļoti interesēja amerikāniskā kultūra, amerikāniskā vide, bet jā, ar
ar laiku es sapratu, ka man ir vajadzīgs latviskums, lai apzinātos, saprastu sevi šeit Lielajā Amerikā. Un tāpēc man ir tāda privilēģija šobrīd vadīt Latviešu biedrību Sanktpēterburgā. Un tā ir mana mazā Latvija, mana Latvijas saliņa Lielajā milzīgajā Amerikā. Šogad bija pirmais gads, kad es netiku mājās. Ziemassvētkos parasti es aizbraucu uz divām nedēļām, bet šogad nesanācu apciemot, bet toties es pavadīju savus Ziemassvētkus ar Latviešu biedrību Floridā, kas lika justies kā mājās, un bija ļoti jauk klausīties latviešu dziesmas un satikt citus latviešus šeit, Floridā. Pateicoties tai organizētai Latviešu biedrības sistēmai, mums izdodas redzēt ļoti daudzus, ne, bet vairākus latviešu māksliniekus, aktierus, dziedātājus, kas ir tas, kas man pietrūkst. Kultūras līmenis tāds, kā ir Latvijā, šeit ir grūti atrast. Un tad vēl tad ir latviski un tad teātris vai mums bija Jānis Jarāns, bija Lapčenuks, bija trīs tenori vairāk reizi. Jā. Tad kaut kāds, jā, teātra izrādes ir bijušas no Latvijas. Vilčan un Grīnbergs. Jā, tas bija sanāk, es neredzēju. Jā. Tas ir tas, kas tiešām man patīk. Pasākumu. Mūsu biedrība ir gara vēsture un tradīcijas, un ir liels daudzums cilvēku, kas ir bijuši biedrībā un darbojušies ilgus gadus. Un tad pienāca tāds brīdis, ka tika pārdota biedrības sēka, jo mēs nespējām viņu vairāk uzturēt. Un bija jautājums, vai šī biedrība pastāvēs, vai arī viņa beigsies. Un tajā brīdī es pārņēmu biedrības vadību. Kopā ar valdes locekļiem mēs mēģinājām strādāt, ieinteresēt tos latviešus, kuri nebija iepriekš apmeklējuši biedrību regulāri. Un mēs mēģinām saturēt šo latvisko vidi, turpināt latvisko kultūru un svinēt latviskos svētkus. Bet no tā latvisko piekopšana sevi šeit Pētersburgā, varbūt es varētu izteikt to, kā tiek piekopts visas lietas vienā dziesmiņā, ja drīkstāt. Dziesmiņas vārdi Ilmārs Dzens rakstīja. Tas bija agros 80. Gados, kad Ilmārs Dzens sāk rīkot sirsniņu balles, kas ir, varētu teikt, gandrīz palikuši kā leģendas Pētersburgas sabiedrībā. Tiek katru gadu rīkot Ilmāra Dzeņa sirsniņu balles. Un šī dziesmiņa bija viena no pirmām dziesmām, kas tika dziedāt tajā Ilmāra Dzeņa sirsniņu balles pasākumā. Un es viņu nodziedāšu. Šī dziesmiņa raksturo tās lietas, kas jau toreiz Pētersburgā, Floridā tika piekopts, kas raksturo to, kas notika šeit Pētersburgā, Floridā. Dziesmiņa saucās Pētersburgā. E, Amerikā, šai stūrī tālā, gandrīz jau pašā dienvīd galā. Te mūsu mājas, te mūsu sēta, te mūsu Pētersburgā svētā. Te saules tveice un smiltis baltās, te vējo žužo palmās staltās, un bezbēdīgi letiņš dzīvo, un baudā vecumdienu brīvo. Gada laikiem nākot ejot piemini Latviju, ar šiem vārdiem sasrīcinies, ar tiem atvadies, tiekoties ar tautiešiem, jebkurā pasaules malā. Tur ir Latviju dzīvi ieslēgtu savā sirdī. Tur ir to kā lielāko dārgumu, ko nedrīkst pazaudēt, jo
jo zaudējis Latviju, tu zudīsi pats. Piemini Latviju. No Latvijas visvairāk, kas man pietrūkst, ir ēdiens. To man liekas, jebkurš, kas atbrauc uz Ameriku, teiks, es tiešām negribu aizvainot Amerikas nāciju, Amerikas valsti, bet es pateikšu atklāti, amerikāņu ēdiens ir viens no sliktākajiem, man liekas, visā pasaulē. Jebkurai kultūrai ir tomēr tāpat Itālija, Spānija, Meksika, vienalga, no kurienes tu brauksi, šeit tu jutīsies, ka tu esi apdalīts ēdienziņā, jo, nu, es negribu, kā es teicu, nevienu aizvainot, bet ēdiens šeit ir nekāds, un tas, laikam, sākumā arī bija visgrūtākais, tā kā lēnām izdomāt, kā jo, paldies Dievam, okay, tu taisi mājās ēdienu un ir pieeja visiem produktiem, bet tas tomēr ir nedaudz savādāk. Un jā, tas man ir tas, kas man ļoti, ļoti pietrūkst, viennozīmīgi. Jā. Jā, man ir daudz bildzev no Latvijas, jā, kur es biju maziņ, un es domāju, ka mana mamma domā, jo vairāk bērns ēd, jo apaļāks tas bērns ir, jo labāk. Un man ir tāda bilde, kur viņa man nosēdināja uz segas, kur es izskatās tā kā maza būda, tāda apaļa, tāda bumba. Un es domāju, vai dieviņ, tas ir traki, nāvīgi, traki tādi bērni, tā dod tik daudz ko ēst. Bet mani tās bildes ir ļoti skaistas bildes, bet es negribu tik daudz ēst vairāk. Ēdieni pietrūkst. Es uzsaršu pīrāks, visi amerikāņi visaizies. Skābos kāpostas. Un tas ir veids, kā mēs droši vien uzturam to. Un es esmu lepna, un es teikšu godīgi. Un, protams, šnab. Jā, un, protams, Latvijā es neesmu cepa pīrāgus, neesmu cepa albumais, neesmu taisīju kāpos. Es to daru šeit. Jā. Ļoti tā, jā, protams, es tur dzīvoju, es varēju to darīt, bet šeit tas, jā, tas man kaut kā ir... Jau sirdī, tu zini, ka tas ir jādara. Jā, tas rada tev pareiz, to prieku. Pareiz. Nu, man jāsāk ar tādu pavisam parastu lietu ēdiens. ēdiens, ģimene, draugi... kultūras dzīve, koncertu dzīve, aktīvā opera, tas viss tiešām ļoti pietrūkst. Vienīgā iespēja, kā to pārdzīvot, ir aizpildīt ar kaut ko citu, bet aizvietot šo Latvijas pieredzi un šo unikālo daļu no Latvijas ir ļoti grūti, tā kā tas laikam ir lielākais. What do you miss from Latvia? You understood the question? Yeah. What I miss from Latvia? One, your family, all your cousins and family in Jelgava. Two, all of my dear military friends. I have made friends with my Latvian counterparts that are lifelong friendships, much deeper than many of my friends in America. And I treasure that. I miss I do miss the food. I always love Latvian food and obviously the alus is wonderful there too. So, and I just think getting out in the countryside is probably one of my most favorite things because we went to Kolka and we went to the sea and you know it's just there's so many things to do in such a short. Here in America, you have to drive so far to enjoy anything, and in Latvia, within 4 hours, you can see so much of Latvia, and in 7 hours, you can see the whole country. So there's much to do in a short period of time, and I also love the mass transit that they have in Riga because you don't have to have a car. You can get anywhere you want with the trams and the buses, and that's really an enjoyable part too. Mani kolekcija oģinālās fotogrāfijas no Čikāgas piecīšiem no 1961. gada, un tanī laikā mēs uzvedām daudzus skicus. Nebija tik daudz, varbūt, solo dziedāšana, bija grupas dziedāšana, un es biju tā, kas tika izvēlēta, kā, es tiešām nezinu, kā latvieši saka MC, Master of Ceremonies, kas pieteica visus numurus, un es nezinu, kā to, katrā gadījumā mēs daudzus, tanī laikā Alberts Legziņš, un Uldis Ievāns un Avotiņš un Rinkuš bija grupā, un es biju vienīgā meitene, un te ir eksemplārs no viena no skicēm, kas ir diezgan jocīgi, bija
tad mums ir arī visa grupa ar bungām un ar visu ļoti populāru bija dziesma Hei, Leili, Leili, Leili. Man liekas, tā bija klasiskā piecīša dziesma. Un ļoti labi Rinku spēlēja gitāru. Un Dzenis, kurš tagad dzīvo St. Petersburgā, ienāca grupā tieši, kad es gāju projām. Tā kā mēs nekad nebijām abi tenī grupā vienā laikā, bet izmainījām vietas gandrīz. Bet toreiz bija ļoti, ļoti jauki uzvest un piedalīties piecīšos, un tas ļoti jauniešu pulciņam viņiem ļoti patika, ka mēs uzstājāmies. Un pamazām tā grupa tika palika ļoti populāra. Tanī laikā, ka mēs sākām, no sākuma jau neviens nezināja, kā tas viss ies. Bet te bija atkal viena skice, kur ar Ievānu mēs abi uzvedām vienu tādu humorisku skicu. Katrā ziņā tas bija ļoti patīkams laiks manā jaunībā. Un tā grupa palika ļoti, ļoti populāra, eventuāli, kā jau jūs visi to ziniet. Nu, kultūras dzīves. Nu, tas ir... Nu, bet no otras puses tur nebija laika baudīt kultūras dzīve, tāpēc, ka vajadzēja strādāt. Amerikā unikāla zeme, ziniet, tiešām, gribētu, land of opportunity, ja tev ir mērķis un tu strādā tā kā vajag, tu sasniegsi jebkuru mērķi. Bet ja strādā, jo es no 28 gadiem Amerikā, laikam 20 gadus strādāju 7 dienas nedēļā. Un tas ir, un tur sevišķi nav laika baudīt dzīvi, jāstrāda. Amerikāņi, tā traga, kam arī jauni, viņi strādā, un pēc tam, kad iet pensijā, viņi baudu dzīvi. Tas ir. Bet tā ir cits pieeja dzīvei, cita pieeja, tas ir. Tātad runājot par to, vai es kādreiz gribētu atgriezties Latvijā, es viennozīmīgi esmu tas cilvēks, kas vienmēr saka, tu nevar nekad teikt nekad, tā kā es to neteikšu. Bet es, protams, domāju, ka es Latvijā neatgriezīšos, jo, kā es teicu, sevišķi, man liekas, arī vecumdienu. Nu, pirmā kārtām sāksim ar to, ka man liekas, ka man bērniem šeit, protams, izvērtīsies dzīve, un viņām šeit būs ģimenes un vispārējais. Tā kā es viennozīmīgi negribētu būt tālu no viņām. Un jebkurā gadījumā, pavisam vienā teikumā, es gribētu būt Amerikas, viens no tiem Amerikas opīšiem, kam ir baltas zeķis un kurš brauc kruīzā 80 gados. Un ar kabrioletu brauc. Jā. Dzīvot Latvijā, tu nekad nebūs tas opīts. Nē, nekad dzīvē. Būšu ar lakatiņu sēdēšu un skaitīšu kaķis vienkārši. Es neesmu bēdīgs, ka man nācās atgriezties atpakaļ uz Latviju, jo tas bija tā kā man paša lēmums. Esot tur, es sapratu, ko es, piemēram, vēlos. Un iemācījos daudzas lietas, redzēju daudzas lietas. Un es sapratu to, ka esmu panācis to, kāpēc es aizbraucu uz turieni. Un ar prieku braucu apakaļ. Un šobrīd cenšos izdarīt savus mērķus un sapņus šeit Latvijā. Un es priecājos par to. Jā, par atgriešanos uz Latviju. Droši vien, ka tas tā būtu noticis, ja mans vīrs nebūtu amerikānis, kuram ir ļoti grūti Latvijā iedzīvoties. Bet es tādu varbūtību tomēr atstāju vismaz daļu laika pabūt Latvijā, savā dzimtenē, un otru daļu laika dzīvot šeit Floridā. Jo Florida mums dod to sauli, kuras tik ļoti pietrūkst Latvijai. Un, protams, ir šeit mana latviešu grupa, mani draugi, mani paziņas, mana izveidotā dzīve 20 gadu garumā. Un tā kā viennozīmīgi atbildēt ir grūti, bet es pieļauju domu, ka kādreiz tas būtu puslaiku dzīvot Amerikā, puslaiku Latvijā, ja arī pienāks laiks, kad dzīvošu tikai Latvijā. Vai mēs esam kādreiz domājuši
pāriet uz Latviju uz dzīvi. Un nopietni runājot, mēs neesam to domājuši, jo pirmā kārtā mums abiem vīri ir sajūta, ka Krievija ir padaudz tuva un ka situācija nav pārāk droša. Kaut gan mēs ļoti, ļoti ceram, ka būtu vienmēr brīvība Latvijā un Polijā. Dzīvot ir drusku riskanti, man liekas. Un, no otras puses mums ir arī 3 bērni un 5 mazbērni Amerikā. Un viena ģimene dzīvo rietumkrastā, otra pie Bostonas. Un, man liekas, Latvija būtu pat tālu. Viņi ir jau iedzīvojušies pilnīgi Amerikā, un mūsu mazbērni ir amerikāņi. Un viņi nerunā latviski. Un, man liekas, tas būtu pa grūtu pāriet uz dzīvi Latvijā tagad, jo mēs esam pārāk ilgus gadus bijuši te Amerikā jau. Vai es atgrieztos šobrīd tur dzīvot? Es teikšu, godīgi man atbildes to nav. Varbūt nākotnē, un savas mājas es tur vienmēr paturēšu. Viņas arī tiek tur uzturētas, bet vienkārši nedotajā brīdī. Bet tās ir manas mājas, kuras ir arī sauc par mājām, jā. Un es tur varētu dzīvot. Droši vien kādā tālākā nākotnē. Jā. Tas, kā mēs to varbūt plānojam, puslaika Amerikā, puslaika tur, bet redzēs, kā dzīve sakārtos. Es noteikti neesmu izslēgusi atgriešanos Latvijā, vai es jau šobrīd brauktu atpakaļ. Domāju, ka vēl nē, kas arī ir ikdienis šais jautājums no maniem vecākiem, lai es braucu atpakaļ. Vai es braukšu atpakaļ. Bet es noteikti apsveru iespēju, kad ar laiku pastāv tādu iespēju, kad es brauktu atpakaļ uz Latviju. Jā, mans vīrs ir igauns, dzimis Igaunijā. Es esmu latviete. Un tā, ka es sāku domāt, kad ir 80 gadi, kur mēs tagad gulēsim mūžībā. Un vai nu Igaunijā, Latvijā, nē, vai nu Ventā, nē. So, tagad mēs jau esam nopirkusi kapvietas. Latviešu kapsētā, Catskillos. Un tagad mums ir vieta, tagad bija strīds, kur tu gribi gulēt labā pusē, jeb kreisā pusē. Mums jau tagad ir akmeņi ar vārdu un dzimšanas datumu. Un tas ir viss, tikai dzimšanas datums. Un Pēters ir laikam vienīgais igauns, kas tagad tur gulēs. Un bija interesanti, mēs to apciemojam vienreiz ar mūsu Rhodesian Ridgeback suņiem. Ļoti skaisti Catskillos, latviešu kapsēta. Es nezinu, vai jūs esat bijuši tur. Ļoti skaista vieta, un mums tur būs vieta. Un interesanti, Pēters teica, kas tur ir uz manu akmeni tur? Kāds putns bija atstājis kaut ko. Un viņš teica, tas ir vienīgais akmens te, kā saka headstone? Kapa akmens. Kapa akmens, kam ir putns atstājis kaut ko. Un tas bija ļoti interesanti. Viņš teica, kāpēc manu? kad es pabeigšu skolu, visticamāk, es braukšu atpakaļ uz Latviju, jo šie gadi dzīvojot Amerikā, ir interesanti redzēt un piedzīvot visu šo Amerikas dzīvi, bet es tomēr ilgojos pēc Latvijas un vēlētos dzīvot Latvijā. Mūsu gadījumā mums nav nekādas nožēlas, ka mēs atbraucām. Pat uz jaunā politiskā un kara fona mums nevienam nav šaubu. Es to arī runāju tagad par valdi, bet mēs to esam pārunājuši, kad mēs nenožēlojam. Mēs varam būt bēdīgi par zināmām lietām, jo mums vienkārši pietrūks zināmas lietas. Man pēc 20 gadiem valdim tur visu mūžu nodzīvojot, bēdīgiem būtu normāli, ka mums pietrūks kaut kas. Bet tādā dziļā eksistenciālā līmenī mums ir sajūta, ka mēs izdarījām pareizo lēmumu pareizajā laikā. Mēs esam laimīgi būt šeit atpakaļ. Jā, es biju braukājis atpakaļ. Man bija jābrauc biznesa darīšanās ik pa brīžam. Un es atceros, ka es faktiski ar asarām staigāju pa Vecrīgu un iedomājos, cik te ir forši, kā es negribu vispār braukt projām. Ja? Vai es staigāju pa Jūrmalu, gar jūru,
un man arī bija līdzīgas sajūtas. Nu, tādas, droši vien kaut kādas. Un tad likās tas ļoti vērtīgs. Mēs pilnīgi noteikti tur daudz lielāki Latvijas patrioti kļuvām tieši Amerikā. Nu, ja kaut kas ar Latviju notiek, un Putins grib mēģināt paņemt apakaļ to jo Latvijas, ja Vīgauni, ja Lietuva, es, tad man ir Latvijas pilsons, es tūlīt uz kar aiziet. Tūlīt. Ir man šautin, ir man lidmašīna vienalga. Es māk lidot, es māk šaut, es tūlīt aiziet. Ja tas maksāt man dzīv, ok, tad es samaksās. Es tūlīt palīdzēs, ko es varu darīt, lai palīdzētu latviešiem un Latviju. Tā ir, mēs zaudējam dzimteni, un radus, un viss mammai bija tik, un tēvam tik skaisti bija dzīvoklis, viss atstājam. Es parādīšu mani mammas trauki. Mana māsica atbrauc ciemos no Latvijas, tieši vienu mēnesi pēc 9-11. Mm-hmm. 9-11 viņa atbrauc šeit, un viņa atnes mammas traukus, kas bija viņai, kad viņa precējās, ka viņai 16 gadi bija. Un tas man ir tik vērtīgs. So, mēs, kas atbraucam dzīvi labi, negrib braukt atpakaļ uz dzīvi, bet mēs zaudējam dzimteni. Jūs, kas palika tur Latvijā, tiem bija grūti, bet bija dzimteni un bija dzimtenes zem. Vienā valodā raud visi ļaudis vienā valodā. Valodā tie smej, tikai dzimtā valodā dzēš sāpes prieku dziesmas dod, atdod pasaulē. Oh,